Pienācis laiks, kad dzīvnieku mazuļi atstāja alas un mīgas, un iepazīstoties ar apkārtējo pasauli, viņu ceļi neret krustojas ar mūsējiem. Bet tas bieži beidzas ar dzīvnieka nāvi. Mazuļi ir nepieredzējuši un vēl nezina, ka jābaidās no auto uz ceļa. Tāpēc dabas sarga aicina. Būsim žēlīgi un piepremzēsim. Tematu turpina Judīta Čunka. Ziņkārīgi, bezbēdīgi un ļoti fotogēniski. Lai varētu nofilmēt šo ģimeni, fotogrāfs Māris Kreitsbergs priekšdarbus veic jau agri pavasarī. Laikus uzslēj speciālu telti, lai dzīvnieki pie tās pierod un netiek traucēta lapsēnu ikdiena. Katru gadu pavasarī meklēja tās labs alas. Nu, ja izdodās atrast, kur ir labs dzīvoja, parasti ir āpši, ienocuņi, un tad uztais slēpni tur un vaktē. Pēc slēpnī sēžot, un tad nu, pacietība vajag liela. Citreiz ir kāds 4-5 stundas jāsēž, kamēr tie lapsēni iznāk ārā. Galvenais ir netrokšņot, saka Māris. Šo mēnešu laikā lapsu māte tā arī nav pamanījusi, ne arī saodusi cilvēka klātbūtni. Nebēdnīgie mazuļi filmēti no 10 līdz 15 metru attāluma. Lapsēni auga katru pa dienām, un mamma nes visu laiku, ko tik viņa nenes, ko es redzējusi šitās kurmjusi, ūdeņu žurkas. Arī mazos ienocunīši, protams, atnest stirnu kājas, visu ko. Viņi ir noskrējusies vienkārši ļoti. Visu laiku viņai jau jāsagādā tas ēsti, pašai jādod tiem lapsēniem jādod. Tā viņa tāda tieva palikusi. Šobrīd sākas bīstamākais posms mazuļu dzīvē. Lapsēni jau ir gana patstāvīgi. Skraid apkārt un dod spētīt apkārt neaizvien tālāk no alas. Kā stāsta fotogrāfs, no vairākām viņam zināmām lapsu saimēm līdz pieaugušas kuplastes vecumam izdzīvos labākajā gadījumā tikai pāris lapsēnu. 90% no tiem lapsēniem, kas piedrīkst, parasti tiek nobraukti. Paliek ļoti maz. Tie, kas ir ceļa tūmā, ir sevišķi. Viņi ļoti neuzmanīgi ir. Viņi ir nebaidās un droši vēl pārāk ir. Bet nu, vismaz man pieredze rāda, ka gandrīz viss tiek nobraukti. Paliek ļoti maz. Zoologs Vilnis Skuja šo laiku salīdzina ar 1. septembri, kad mūsu bērni dodas uz skolu un īpaši piedomājam par drošību uz ielām un ceļiem. Viņi jau tagad, iznākot no alām, no ligzdām, viņi sāk iet tajā dzīves skolā. Un tāpēc būsim žēlīgi būt uzmanīgākiem, saprātīgākiem, neskriet pa galvu, pa kaklu, teiksim, ar mašīnu, it sevišķi krēslas un nakts laikā. Un pēc iespējas saudzīgāk izturēties pret dabu. Dabas aizsardzības pārvalde aicina, neizdzēs dzīvību un arī atgādina. Mežā sastopot mazuli vienu pašu, to nedrīkst nest mājās. Tuvumā noteikti ir māte, bet no dabas izrauca dzīvnieks agri vai vēlu aizies bojā. Judīta Čunka, Latvijas televīzija.